citus dienas aktuālākos notikumus. Jau pēc 15 minūtēm mani ziņu kolēģi pastāstīs jums LNT ziņās. Bet mēs, protams, katru dienu īkus stūra dzirdam par kādu draugu vai paziņu, kas ir palicis bez darba. Un, protams, arī publiskotā informācija par bezdarbnieku skaitu ir diezgan nežēlīga. Bet Tautas balss un portāls Nekrīze LV nemet plinti krūmos. Jā, skatītāji, mēs vēlamies iedrošināt katru Latvijas iedzīvotāju, veidot, varbūt tas skan tā ļoti grandiozi, bet tiešām veidot savu uzņēmību un uzņēmējdarbību. Jā, tiešām, būt varbūt sev pašam par priekšnieku, vai ne? Jā, un tieši tādēļ mēs uzsākam akciju no bezdarbnieka par uzņēmēju un aicinām ikvienu bez darba palikušo iesūtīt savas biznesa idejas, un kas zina, varbūt tā tiks atzīta par labāko, jo konkursā žūrija ir ļoti kompetenta. Jā, un starp citu mums ir kāds reāls stāsts, ko jums parādīt par mūsu nākošā stāsta varoni, un tā ir Kristīna, kura tiešām nebaidījās īstenot un realizēt savus sapņus. Skatāmies. Pirms 5 gadiem Kristīnai bija labi apmaksāts darbs vienā no lielākajiem pārtikas tīklu veikaliem. Viss bija labi, darbs viņu apmierināja, bija stabili ikmēneša ienākumi, taču tagad viss ir citādāk. Viņa ir priekšniece pati sev. Vienā brīdī es izlēmu, ka es negribu vairs darīt to, kas man nepatīk. Kaut gan saņēmu stabilu algu, gāju katru dienu uz darbu, bet tas darbs nebija piepildīts ar prieku. Drīz vien Kristīnai pieteicās otrs bērns, un tajā brīdī viņas dzīve apmeta pamatīgu kūleni. Viss dzīvē mainījās, sākot ar to, ka es iestājos interjeru dizaineru kursos. Vēl ir liela punca, viņus gan uzsāku, pabeidzot tad, kad puikam jau bija kāds pusgads. Man ļoti patīk izveidot ne no kā kaut ko, vai no veca jaunu, vai atrast vecām lietām jaunu pielietojumu. Kas teiksim, arī mūsdienās ļoti aktuāli. Paralēli tam visam es mācījos arī hobija ārta kursos, kurās apguvu vairākas tehnikas. Pārsvarā tā bija dekupāžas salvešu tehnika, un gan stikla apgleznošana, gan auduma apgleznošana, gan vecināšanas tehnikas. Tās tehnikas ļoti, ļoti daudz, un tas man ļoti patīk šis darbs. Kristīna bija tik ļoti pārņemta ar jauno vaļasprieku, līdz viņa saprata, ka beidzot atradusi tieši to lietu, kurai gatava atdoties ar visu sirdi un dvēseli. Un tad es sāku vienkārši maksimāli pieslēgties to, kas man padevās, kas man patika, kas man sagādāja prieku, ar kuru es varēju naktī aizmigt un no rīta pamosties un atkal sēdēt. Tas pilnīgi pārņēma visu manu dzīvi. Un tā Kristīna nolēma pamest labi apmaksāto darbu un pievērsties pati savam uzņēmumam. Veidot un tirgot interesantus interjera priekšmetus, sākot no krūzītēm un beidzot ar skaistām dokumentu mapēm, pulksteņiem un pat trauku komplektiem. Tagad ir aktuāls dāvanu laiks, un arī ļoti laba ideja ir apdarināt tādas ļoti ikdienišķas lietas, ko mēs ikdienā lietojam. Tās varētu būt medus burciņas vai tās pašas šampāniešu pudeles vai augļu dārzeņu kokteļu konservi un tādas lietas, kas mēs nevaram daudz ieguldīt tajā dāvanā, bet viņi var pasniegt ar mīlestību un no sirds. Šī nozara ir absolūti bez robežu, varētu nosaukt, jo tās iespējas ir neierobežotas. Tas var būt jebkas. Es vienmēr saku saviem klientiem vai jaunajiem cilvēkiem, kur tikai interesējās, ar ko tad mēs nodarbojamies. Es saku, ja jums vajadzīgas dāvanas vai vienkārši kaut kāda īpaša pārsteiguma mīļiem vai tuviem cilvēkiem vai vienkārši sev savam mājoklim, un jums nav ideju, tad mums viņas ir. Tad mēs ar prieku nākam pretī un jebkuru ieceru realizējam pilnīgi uz visiem materiāliem. Arī uz sienām, ja vajag, vai drēbēm vai jebkur. Neskatoties uz to, ka naudas ir mazāk nekā pirms pāris gadiem, Kristīna līdz šim nekad nav bijis tik ļoti apmierināta ar savu dzīvi kā tagad, kad izveidots pašai savs uzņēmums. Tas sagādā man milzīgu gandarījumu. Un es jūtu, ka es dzīvoju arī ar tiem saviem pāris latiem kabatā. Bet es dzīvoju, es daru, ko es gribu. Kristīna iesaka arī citiem noticēt sev, un tad viss izdosies. Es domāju, ja ir cilvēki, kuri tic, ka viņi tiešām grib savā dzīvē kaut ko mainīt, viņiem ir ideja, ko viņi gribētu darīt, viņi sajūt sevi tajā visā lietā, un viņi ļoti tic tam visam, tad viņiem tas ir jādara. Jo savādāk tā dzīve paliek atražota. Kristīna ir pārliecināta, ka vissvarīgākais ar savu darbu ir sniegt cilvēkiem labas sajūtas. Visu laiku gribās izdomāt kaut ko tādu, kas cilvēks dvēseliski aizskar. Tas man pašai tuvs ir un uzskatu, ka mūsdienās ļoti trūkst. Vienam pret otru tādas īpašas attieksmes. Tur pat nevajag naudu, tur vajag tikai sajūtu, ka tu esi blakus. Dzīvē svarīgākais taču ir darīt to, kas sagādā patiesu baudu, un darīt to no visas sirds. Un tad veiksme vienmēr būs blakus. Zīta Lazdāna Laķa, Renārs Muskars, Tautas balss.
3 interesantāko, oriģinālāko un arī īstenojamo biznesa ideju autoriem jomas profesionāļi sniegs konsultācijas un palīdzēs ideju īstenot līdz pat uzņēmumam. Un tātad tas nozīmē, ka tiks sniegtas bezmaksas konsultācijas uzņēmumu reģistrācijai, finansējumu piesaistē, biznesa plāna izveidošanai un arī mārketinga un citos arī būtiskos jautājumos. Un visi tiem, kam ir padomā kāda īpaša un interesanta biznesa ideja un kas grib piedalīties šajā projektā, aicinu jūs visus iet portālā Nekrīze.lv mājaslapā un tur atradīsiet pieteikumu anketu, kas ir pavisam vienkārši. Tā ir jāizpild un tā tad jūs jau piedalāties konkursā. Jā, bet skatītāji.